Valsts prezidenta amata kandidāti sāk tikties ar Saeimas frakcijām. Pirmais pie deputātiem iepazīstināt ar savu redzējumu un plāniem. Šodien devās apvienotā saraksta izvirzītais Uldis Pīlēns. Viņš tikās ar opozīciju esošo Zaļo un Zemnieku savienības frakciju. Un tieši ZZS tiek minēta kā iespējamā jaunā koalīcijas partnere, ja pēc prezidenta vēlēšanām pašreizējā koalīcija izjuktu. Turpina Madara Līcīte. Uldis Pīlēns uz tikšanos ar Zaļzemniekiem neierodas viens. Kopā ar viņu Saeimas priekšsēdētājs un apvienotās saraksta frakcijas vadītājs. Vairākā stundu garā tikšanās, kurā Pīlēns iepazīstināja ar savu redzējumu, notiek aiz slēgtām durvīm. Stādīja priekšā savas prioritātes, kuras ir drošība pāri visam, kur ir ekonomika, kur ir reģionāla attīstība un arī paskaidroja, ko es ar to visu domāju. Mums izvērtās ļoti, ļoti ražīga debata par šobrīd valstī aktuāliem jautājumiem, kā piemēram, vai biržā ir jāiet tādiem uzņēmiem, kā augstsprieguma tīkls, kā sadales tīkls. Šīs ir lietas, kur mums bija pozīcija, kas mūs īstenībā ir vienāda, ka valsts kritiskā infrastruktūrā nebūtu jābūt daļai no biržu darījumiem. Apvienotajam sarakstam ir izdevies tiešām izvirzīt ļoti cienījumu prezidenta amata kandidātu. Mums drošības jautājumos, tautsainiecības jautājumos, reģionālās attīstības jautājumos mēs principā piekrītam pilnīgi ļoti daudz kam, kas tika teikts, un šīs pozīcijas sakrīt. Kur no izvirzītajiem trīs prezidenta amata kandidātiem atbalstīt, ZZS savu lēmumu atklās un vēlēšanu dienā 31. maijā. Vaicāts, vai ZZS lēmumu var ietekmēt vēlme nonākt valdībā, Valēnis uzsvēra, ka šos jautājumus kopā nesaista. Bet Saeimas priekšsēdētājs brīdina, ka politiskais tirgus ir nepieļaujams. Tas ir pretējs satversmes garam. Prezidents ir neitrāla figūra. Satversmē, satversmes arhitektūrā, jebkurš, kurš tirgosies, mēģinās ietirgot kādu citu valdības kombināciju un tam līdzīgi es uzskatu, ka tādā veidā šie spēki pārkāps satversmes garu. Mēs stingri šajās diskusijās pieturamies pie jautājuma valsts prezidentu. Protams, mēs runājam arī par to tālāko sadarbību, un šodien bija pozitīvi. Mēs saklausījām to, ka apvienotais saraksts par tiem jautājumiem, ko mēs šodien izrunājam, neatkarīgi no tā, kāds būs šo vēlēšanu ciklu rezultāts un iznākums, ir gatavs ar mums strādāt arī tālāk. Koalīcijas politiķi norādījuši iespēju vienoties par vienu kandidātu valsts prezidenta vēlēšanu pirmajā kārtā. Kandidāta tikšanās ar Saeimas frakcijām tiks turpināta nākamnedēļ. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.